Reiz kaut kur pie Liepājas, bet varbūt kā citā pilsētā. Kaut kas tā kā notika, un man tā kā filmā pazudā. Vairāk nekā neatceros. Tālāk, lai ir vēl viens fans, mirkli šis ir interesants, tā es kļuvu muzikants. Kādam tā var notikties, kādam tā var gadīties un būt? Kā lai tagad dzīvot?